Esiet sveicināti kanālā RTV. Nedēļa ir aizvadīta un ir laiks atskatīties uz tās svarīgākajiem un arī interesantākajiem notikumiem. Mans vārds ir Solvita Stara un jūs ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Un šajā reizē raidījumā stāstīsim par šādiem tematiem. Protestējot pret slikto ceļa kvalitāti, iedzīvotāji uz vairākām stundām bloķējuši valsts nozīmes vietējo ceļu Zemgalē. Smiltenes novadā notikusi uguns nelaime. Tā likusi atkal paraudzīties uz valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Smiltenes posteņa darbu. Un vēl meklē investors Daugavpils lidostai, kur jau vairākus gadus netiek organizēta gaisa satiksme. Protestējot pret slikto ceļa kvalitāti, iedzīvotāji uz vairākām stundām bloķēja valsts nozīmes vietējo ceļu no Engures šosejas uz Raudas ciematu un pansionātu. Ceļš jau reiz ir bijis iekļauts valsts autoceļa sakārtošanas programmā, bet solījumi tā arī palikuši neizpildīti. Tagad Latvijas valsts ceļa ieskatā ceļš esot apmierinošā stāvoklī. Uz piketu devās arī Zemgales reģionālā televīzija. Nepilns 3 kilometrus garais ceļš no Tukuma Engures šosejas līdz Raudas pansionātam jau gadiem ir īsts pārbaudījums autovadītājiem un transporta līdzekļiem. Ceļš klāts sīkām bedrītēm, kas rindojas viena pie otras un veido īstu trepi. Tur taču 300 vairāk cilvēku ir. Slimi, vedu viņus uz polikliniku. Viņi taču saprotiet, ka slims cilvēks sāpēs mocās. Transports ar mums teikt tāds, kā ir. Un tagad, teiksim, ar iepirkumu somām, tu eit pa to ceļu šausmīgu. Nu, padomājot, kā tas ir. Vēl skaudrāk par gājējiem un autobraucējiem ceļa kvalitāte izjūt cilvēki ratiņkrēslos, kuri saviem spēkiem mēģina sasniegt netālu esošo tukumu. O, kreķīvo, vai znaite? Nu, ļoti skaisti. Un tā vien gribas kaut klusu labu vārdu veltīt visiem ceļiniekiem. Divus ceļu kilometrus nevar sataisīt, mašīnas lauž. Pamēģiniet kaut ar kājām paiet, kad kāds brauc garām. Savulaik iedzīvotāji jau esot vākuši parakstus, lai panāktu, ka ceļu salabo. Toreiz tas ticis iekļauts autoceļu sakārtošanas programmā, tomēr izdarīts nekas netika. Šorīt vairāki 10 Raudas ciem iedzīvotāji uz pāris stundām ceļu nobloķēja. Šobrīd gan esot panākta vienošanās, ka ceļiem tiks uzklāts pretputekļu segums. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi savukārt uzskata, ka pievedceļš Raudas pansionātam esot apmierinošā tehniskā stāvoklī un nav iekļauts vietējo autoceļu programmas finansēšanas plānā ne šajā, ne nākamajos divos gados. Svarīgāk šis ceļš šķiet pašvaldībai, tomēr arī tā nevēlas ceļu pārņemt savā bilancē. Viņu varētu izskatīt šo jautājumu par pārņemšanu tikai tad, ja tātad šo ceļu mēs panākam kopīgi ar valsti, ka viņš tiek sakārtots, tātad noasfaltēts. Šādā stāvoklī pašvaldība to nav gatava darīt, jo pašvaldības rīcībā jau tie līdzekļi ceļu uzturēšanai arī ir nepietiekami. Smiltenes novadā notikusi uguns nelaime, kas likusi atkal paraudzīties uz valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Smiltenes posteņa darbu. Novada vadība uzskata, ka valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbs Smiltenē norit vēl pēc vecā reģiona dalījuma, un posteņa līmeni ir nepieciešams mainīt, Smiltenes posteņu pārsaucot par Smiltenes daļu un palielinot darbinieku skaitu tajā. Šis ir viens no kokapstrādes uzņēmumiem, kas atrodas Smiltenes apkārtnē. Kopumā novadā to ir vairāk nekā 15. Pēdējo gadu laikā nācies saskarties ar nepatīkamu tendenci. Ik gadu kāds no kokapstrādes uzņēmumiem deg. Pagājušajā nedēļā šeit nodega viens tā kokapstrādes ceha ēka. Ugunsgrēku izdevās lokalizēt un pārējās ēkas ražotnē nav cietušas. Pirmie notikumi vietā ieradās ugunsdzēsēji glābēja no apes, tikmēr Smiltenē vērtē, ka šis negadījums atkal liek pārliecināties par to, ka cilvēku resursi un tehniskais aprīkojums Smiltenes postenim esot nepietiekoši. Pirms 10 mēnešiem atklājot jauno ugunsdzēsēju depo, tika cerēts pavasarī sagaidīt jaunās specializētās autocisternas. Šobrīd transporta līdzekļu ražotājs noteica, ka automašīnas tiks piegādātas novembrī, un Smiltenes posteņu ugunsdzēsēji būs pirmie valstī, kas saņem šīs īpaši pielāgotās autocisternas. Nozīmes pilsētas, salīdzinoši daudz lielāks apjoms, kā teiksim Smiltenē, tad mēs iesim garažā un tepat mēs redzēsim arī zil markas automašīnas arī Valmierā šeit. Nav tā, ka nu, kāds viens konkrēti tiek mēģināts abiežot, vai kā nē, tā noteikti nav. Jāteic, ka jaunajā lielajā depo ēkā vieta ir ne tikai jaunam auto, bet arī lielākam skaitam darbinieku. Tāpēc Smiltenes novada doma vēstulē valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, ministru prezidentam Mārim Kučinskim un iekšlietu ministram Rihardam Kozlovskim uzsver vajadzību pārs
pārskatīt teritoriālo struktūru vienību līmeņus. Mūsu postenī ir tikai 3 ugunsdzēsēji, un šis postens ir... Nu tā, šī reģionālā nozīme ir ļoti maza. Mēs uzskatām, ka viņam būtu jābūt pakļautam tiešā veidā zem Valmieras. Viens ir uzbūvēt ēku, un šobrīd līdzekļu ietvaros lēnām mēģinām viņu aprīkot, lai būtu mēbeles, lai būtu viss aprīkojums tas, lai šī ēka arī tā kaut cik kvalitīvu, modernu funkcionētu. Bet tas visu laika, vēlreiz joprojām naudas procesu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes brigādes komandieris Jānis Skrastiņš atzīst, ka arī citviet ir problēmas ar esošo darbinieku skaitu un tehnisko nodrošinājumu. Tā problēma ir mums tāda kopēja. Tas, protams, ir finansējums cilvēki, tas ir finansējums, tās ir algas. Šogad Vidzemes reģiona brigādes daļās un posteņos saņemtas jaunas autokāpnes un vēl gaidāmas 5 autocisternas un viens specializēts automobilis ķīmiski raksturu avāriju novēršanai. Vidzemes brigādes komandieris nepiekrīt valsts kontrolas revīzijā izdarītajam secinājumam, ka jaunie glābēju depo celti neekonomiski un tāpēc nepietiekot līdzekļu to tehniskai nodrošināšanai. Bet atzīst, ka depo ēkās ir vieta vairāk darbiniekiem nekā šobrīd iespējams atalgot. Laura Akmentiņa, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Bet Daugavpils lidostāvnu jau vairākus gadus netiek organizēta gaisa satiksme. Tā kā šis tomēr ir svarīgs objekts pilsētas attīstībai, bet pašvaldībai pagaidām nav līdzekļu un tam nav pieejams arī Eiropas Savienības struktūra fondu finansējums, tiek aktīvi meklēti investori, kas būtu gatavi 100% vai arī daļai iegādāties lidostu un to attīstīt. Vairāk zinās stāstīt Daudzkom TV. Tā kā lidosta ir ļoti nozīmīgs objekts Daugavpilskās starptautiskās pilsētas attīstībai un arī potenciāls jaunu darba vietu radīšanai, viens no lidostas attīstības scenārijiem ir investoru piesaiste un tās pārdošana. Pašvaldība kā vienīgais dalībnieks pašlaik nav spējīga ar pašu spēkiem realizēt šo projektu. Šajā zonā var attīstīt vairākus projektus, piemēram, loģistikas centru kopā ar lidostu. Vienošanās ar investoriem pagaidām nav panākta, tad par summām, diemžēl, es atbildēt nevarēšu, jo es nezinu, kādu no plāniem viņi taisas attīstīt. Lai gan arī citi investori, tostarp no Ķīnas, Krievijas un Vācijas, izrādījuši interesi par lidostas teritoriju, neviens nesot bijis gatavs to iegādāties par 2 līdz 3 miljoniem eiro, ko lidostas uzturēšanā līdz šim brīdim ieguldījusi pilsētas dome. Šobrīd reālākais un izdevīgākais piedāvājums nāk no Turcijas kompānijas Tematehnik, kas ir grupas RS Investments biedre. Šodien potenciālai investori tikās ar Daugavpils domes pārstāvjiem un klātienē apskatīja objektu. Un šie investori tiešām atrada laiku, atbrauca uz Latviju un fiziski apskatīja teritoriju, kurā viņi plāno ieguldīt naudu. Mēs esam ļoti apmierināti ar Daugavpils pilsētās domas vīziju un ar prieku vēlamies uzsakt sadarbību. Šī ir ļoti nozīmīgs strategisks un politisks areāls. Daugavpiliši lidosta ir nepieciešama, lai tā kļūtu par starptautisku un strategiski nozīmīgu pilsētu. Tulīt pat mums būs tikšanās par šo projektu un cerams, ka pietiek izsa laika un veiksmīgi mums izdosies nonākt pie vienošanas. Būs radītas jaunas darba vietas, Daugavpils beigu beigās varēs arī publiski pateikt, ka arī mūsu pilsēta ir sava lidosta, kura reāli strādā. Un potenciāli tas var arī atvest jaunus investorus, kuri gribas attīstīt biznesu Daugavpilī. Firma RS Investments ir kompāniju grupa, kas veic investīcijas dažādu objektu attīstīšanai visā pasaulē, un šobrīd apzina arī citus potenciālos investīciju objektus tieši Latgales teritorijā. Šobrīd vēl noteikti sarunas ar Daugavpils pilsētas domes pārstāvjiem par nodomu protokola parakstīšanu. Pozitīva abu pušu nostājas gadījumā nodomu protokolā tiks paredzēts, ka jau līdz gada beigām kompānijai RS Investments jāatpērk lidostas teritorija un jāuzsāk darbi, saskaņojot projektu attīstību ar pilsētas domi. Evika Muiznēce, Pāvils Gallers, Daudzkom televīzija. Saistībā ar būvniecības izmaksu pieaugumu aizvien mazāk būs to ēku, ko izdosies atjaunot šajā plānošanas periodā, piesaistot Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējumu. Savukārt attiecībā uz nākamo plānošanas periodu pastāv bažas, ka Eiropas finansējums varētu pat sarukt. Tāpēc vienlaikus ar ikgadējo renovēto ēku vērtēšanu izveidotā konkursa žūrī pievērsus uzmanību arī iespējamiem ēku renovācijas līdzfinansēšanas instrumentiem pēc 2021. gada. Plašāk stāstīs Vidzemes televīzija.
Šī piecu stāvu dzīvojumā ēka eksploatācijā nodota pirms no jau gandrīz 50 gadiem, 1970. Gadā. Pirms dažiem gadiem tai veikta renovācija, fasādes siltināšana, logu nomaiņa, siltummezglu un apkuras sistēmu renovācija, kā arī dažādi remontdarbi, ko šobrīd vērtē konkursā energoefektīvākā ēka Latvijā. Līdz šim pusi no ēku renovācijas izmaksām izdevies piesaistīt no Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzekļiem, un šādus projektus pēdējā laikā veic arvien vairāk, bet pieejamais finansējums līdz termiņa beigām varētu arī nepietikt. Šajā plānošanas periodā saņemto naudu būs atļauts izmantot divus gadus ilgāk līdz 2022. Gadam, jo finansējuma apguve sākās vēlāk nekā bija plānots. Jaunais plānošanas periods sāksies 2021. Gadā, bet par to, cik liels finansējums tajā būs pieejams ēku renovācijai, gan skaidrības vēl nav. Visticamāk, ka pieejamā granta intensitāte varētu samazināties, es vēl 100% negribu teikt, ka samazināsies. Mm-hmm. Bet, ka Eiropas komisijas uzstādījums un tas mērķis ir likt mums vairāk virzīties prom no granta programmām, bet virzīties dažādu finanšu instrumentu programmu izstrādes virzienā. Tās ir dažādas aizdevuma programmas un tam līdzīgi. Ja instrumenti, kā līdzfinansēt ēku renovāciju, netiks atrasti samazināt Eiropas līdzfinansējuma gadījumā, iedzīvotājiem par ēku renovāciju būs jāmaksā vairāk, bet ekonomikas ministrijā cer rast risinājumus, kā daudzdzīvokļu ēku atjaunošanā saglabāt līdzvērtīgus nosacījumus. It kā modelis ekonomiski izdevīgākais ir, kad iedzīvotāji krātu naudu savu, bet tas ir ļoti ilgā laika periodā. Tad, ja mums nav papildus atbalsta, tas notiek ļoti ilgās periodos un ļoti gausi. Tas, kā mums noteikti ir nosacījumi, kas ir jāizpilda pret Eiropu ietaupījuma ziņā, no ar pašu uzkrājumiem mēs to nevaram realizēt. Ir vairāki veidi, kā pašvaldības var atbalstīt ēku renovāciju, piemēram, tehniskajā dokumentācijā. Arī atbalstīt ar nekustamā īpašuma atlaidēm, kas renovētajām ēkām, piemēram, Rēzeknē un Rīgā, šobrīd samazināts par 90%. Pēdējā laikā augušas būvniecības izmaksas, kas arī ietekmē nu jau šajā plānošanas periodā pieejamā finansējuma apguvi. To mēs redzam atsevišķās pozīcijās, kas ir vairāk saistīts ar ēkas fasādi. Ir situācija, kad šobrīd materiāls būvniekiem ir grūti iegūt, jo tur ir vajadzīga rezervācijas laiks, līdz ar ko termiņi varētu būt, ka pagarināsies būvniecībai tāpat arī cena. Bet Eiropas naudas ieguldītas nevien ēku atjaunošanā, bet arī skolu materiālās bāzes atjaunošanā un paplašināšanā. Šogad Latvijā skolu tīklu reformas ietvaros liekas 7, bet reorganizācija piedzīvos 25 izglītības iestādes. Lielā daļā no šīm un arī citām skolām iepriekšējā Eiropas Savienības plānošanas periodā ir ieguldīti vairāki miljoni kohēzijas fondu līdzekļu, lai renovētu iestāžu fasādes un bagātinātu skolu tehniskās iespējas, piemēram par Eiropas naudu piešķirot skolām aptuveni 13 000 interaktīvo tāfeļu, kā arī citu materiālo bāzi. Tāpēc nu pat aktualizējas jautājums, cik tad liederīgi bija ieguldīt naudu ēkās, kas vairākus gadus tagad stāvēs tukšas un pašvaldībām būs lieki jāuztur. Daļa izglītības iestāžu, kas ir saņēmuši Eiropas Savienības finansējumu, skolu tīkla reforma ietvaros tiks reorganizēts vai slēgts, tāpēc pašvaldībām jādomā par telpu izmantošanu citām iecerēm, lai nebūtu finansiāli zaudējumi. Jāsaprot, ka tai brīdī, kad tika, teiksim, šī atbalsta programma plānota iepriekšējā plānošanas periodā, droši vien, kad uz to brīdi tie rādītāji attiecībā uz ieguldījumu skaitu kritumu varbūt nebija tik dramatiski, kā tas varbūt ir šobrīd. Variants, kas visbiežāk tiek pieminēts runājot par šādu tukšu telpu izmantošanu pēc skoltīka reformas, ir aprūpes centru un pansionāta izveide. Šāds piemērs ir Priekuls Noda Gramzes pamatskola, kur tiks likvidēta 31. Jūlijā. Mēs pārdosim siltumu šiem te uzņēmējiem, mēs iznomāsim telpas un uzņēmējs ieguldīs infrastruktūrā pārveidojot, viņu sakārtojot un tā kā mums tādi zaudējumi nebūs. Likvidējamās Gramzes pamatskolas direktors Henrijs Ķerūžis ir diezgan skeptisks par šādu plānu norādot. Pašvaldībām būtu jāsaglabā skolu ēkas nākamajām paudzēm, kas gribētu tajās mācīties. Šobrīd daudzās pašvaldībās viņaprāt šādu iespēju netiekot atstāta. Tā ir ārkārtīgi, es domāju, tāda ciniska rīcība no valdības puses, kas neparedz to, ka kādreiz var atgriezties vajadzība pēc elementārās sākotnējās primārās izglītības laukos. Skolēnu skaits ir tik samazinājies, ka tas varbūt ir, varbūt šis solis ir jāspēr, bet ir jāatstāj vieta nākotnēji.
Ja runā par šo Eiropas Saimnības kohēzijas fonda plānošanas periodu, izglītības zinātnes ministrijai paredzētu vairāk nekā 160 miljonu eiro, par tiem tikt sakārtots skolu tīkls un modernizēt infrastruktūru. Lai izvairītos no tā, ka līdzekļi skolu infrastruktūras attīstībai tikt izlietot neadekvāti, ir noteikti īpaši priekšatlases kritēriji – skolēnu skaits, izglītības saturs un attīstības plāni, lai saņemtu kohēzijas līdzekļus. Tie tiks 21 reģionālas nozīmes attīstības centram un 7 pierīgas reģionu pašvaldībām, kur pēdējo gadu laikā ir būtiski audzis skolēnu skaits. Jānis Sproģis, Cīns, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Un par skolām mēs arī turpināsim. Šoreiz par Austrumu pierobežas skolām, kurās viesojās Saimes izglītības, kultūras un zinātnes komisija. Viens no brauciena mērķiem bija diskusija ar Baltinavas vidusskolas vadību un skolēnu vecākiem par iespējamām izmaiņām ministru kabineta noteikumos. Proti, noteikt mazāku minimālo skaitu vidusskolas klasēs tieši lauku skolām pierobežā. Baltinavas novada domas un skolas lūgums par 8 skolēniem vienā vidusskolas klasē jau ir izsūtīts 5 institūcijām. Taču līdz šim ievērību nebija guvis. Tematu plašāk skaidros Latgales reģionālā televīzija. Šajā mācību gadā 10. līdz 12. Klasē Baltinavā mācījās 32 skolēni, taču jau tagad skolas un novada vadība vērsās attiecīgajās iestādēs ar oficiālu lūgumu vidusskolā noteikt 8 izglītojumos klasē vai 24 izglītojumos 10. līdz 12. Klasē kopā. Februārī ministrs Kārlis Šadurskis bija vizītie Maltā Latgolā un tad es mutiski sūlīja, ka būs atsevišķa kategorijā pīrūbeša. Šobrīd mēs to projektā īstenot neredzam. Tas nav tikai izglītības jautājums, tas arī reģionālās politikas un valsts drošības jautājums. Man ir te zemnieku saimniecība, mēs šeit strodējam, mēs šeit dzīvojam, ja mēs nezataisam nekur ir prūjām. Un ko gan darētu bārni, ja viņi nebūtu te vidusskolās, ja viņi gribētu tomā vidusskolā īt, ko būtu man darēt ko vecokam? Nesen saņemtā atbilde no izglītības un zinātnes ministrijas pedagogu un vecāku vidū raisa sašutumu. Baltinavas vidusskolas 10. klasē mācās 12 izglītojumiem, līdz ar to nav pamata noteikt mazāku izglītojumu skaitu. Mēs taču neprasām šogad 10. klasē, mēs prasām visai pierobežai. Ideja par atsevišķu kritēriju visā Latvijas pierobežā izskanēja arī no deputātiem, tomēr vairākums komisijas uzskata, ka to jāpiemēro tieši valsts austrumu daļai. Tas, ko jūs prasat, tas ir pamatot. Es neteiktu par citām pierobežām. Par citām pierobežām, bet šī ir trešā robeža, trešo valsts. Protams, ka sūtēsim ministru kabinetam savu viedokļu 8, 10, nu 12 es uzskatu, ka arī varētu būt pierobežē par lielu. Es vismaz personīgi uzskatu, ka pirmam kortam ir austrumu pierobeža. Par ko? Nu, tomēr te ir, tad vairs nav Eiropas Savienības valsts, kas mums ir blokus arī Baltkrīvējas robežā, jā, tad, un te ir ļoti svarīgi, lai cilvēki tad dzīvotu un sasaglabotos. Latvijas ārstu biedrība Saimas sociālo un darba lietu komisijai nosūtījusi priekšlikumu, kurā rosina aizliegt darba vietās smēķēt skolotājiem, mediķiem, policistiem un arī valsts augstākajām amatpersonām. Tas tāpēc, lai sabiedrībā nerastos priekšstats, ka smēķēšana nav nekas slikts. Komisija pat labāk strādā pie grozījumiem tabakas un citu smēķēšanas produktu aprits likumā. Tematu vairāk skaidros TV Kurzeme. Jūnijā vairākos medijos parādījās informācija, ka Latvijas ārstu biedrība rosina aizliegt darba vietā smēķēt vairāk profesiju pārstāvjiem. Šis aizliegums pirmkārt būtu attiecināms uz pedagogiem, kuri skolēniem rādītu citu priekšstatu par smēķēšanu. Otrkārt uz mediķiem, jo pēc Latvijas ārstu biedrības prezidenta Pētera Apiņa sacītā ārsts, kurš smēķē, praktiski nevar ieteikt to nedarīt citiem. Tas pats attiecināms arī uz policistiem un valsts augstākajām amatpersonām. Nezinām iemeslu dēļ no Latvijas trim augstākām amatpersonām vienu smēķēt. Un tas ir diezgan bīstami kaut vai no tāda viedokļa, ka man negribētu sagaidīt, ka šis cilvēks, kuram tad ir ļoti liels psihoemocionāls slodzes, ļoti liels darba apjoms, kas jādara, ka viņš vienkārši ātrāk dabūtu savu vēzi. Kā liecina slimību profilaks un kontrols centra informācijas smēķēšana ir galvenais priekšlaicīgas nāves cēlons Eiropas Savienībā. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ pašreiz Saimes sociālo un darba lietu komisija strādā pie grozījumiem tabaks un citu smēķēšanas produktu aprits likumā. Kā Latvijas sabiedriskos medijas ir informējis komisijas priekšsēdētāja Aija Barča par aizliegumu vairāk profesiju pārstāvjiem smēķēt, tikšot prasīts gan Saimes juridiskā biroja, gan veselības ministrijas atzinums, lai noskaidrotu, vai priekšlikums nav diskriminējošs. Savukārt TV Kurzem vēlējās noskaidrot Liepājnieku domas par šo rosinājumu. Pilnīgi pareizi, man to nevajadzētu darīt. Nevajadzētu.
Kāpēc? Nu, tas jau bija sevišķi ārstam. Viņš jau māca, ka par veselību pats pīpā. Nezinu, man liekas, ka tas ir uz viņiem pašiem, kā viņi izlēma. Man neliekas, ka tas aizliedz viņiem. Pozitīvu vērtēju. Jo? Jo es domāju, ka viņiem būtu jārāda priekšzīme veselīgu dzīvesveidu ieviešanā ikdienā. Lai jau pīpē, kas viņi cilvēki nav, es nezinu, man vienalga, lai viņi pīpē. Mēs visi tad rādam viens otram sliktu priekšzīmi. Visi jau pīpē, iznāk no darba, stāv pie durvīm, nezinu. Pie mājas pīpē, visi jau tā rāda, es nezinu, man liekas. It kā tas ir normāli, bet nu, laikam, ka nē. Smēķēšanas aizlieguma pedagogiem, mediķiem, policistiem un valsts augstākajām amatpersonām deputāts skatīs kādā no nākamajām sēdēm. Par likuma projektu, kas paredz izmaiņas tabakas un citu smēķēšanas produktu aprits likumā Saimē, vēl būs jābalso gan otrajā, gan trešajā lasījumā. Līva Mieze, Elvis Puķevits, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Mareks Kaminskis ir slavens poļu ceļotājs un arī daudz grāmatu autors, kurš lauž stereotipus par ceļošanu un ar saviem piedzīvojumiem gan uz Ziemeļpolu, gan Dienvidpolu ir pārsteidzis daudzus. Šobrīd viņš ar īpaši pārbūvētu elektromobīli dodas no Polijas uz Japānu un pa ceļam piestājas arī Ogrē, lai uzlādētu savu auto un arī lai apciemotu Latvijas celmlauzi šajā jomā inženieri Andri Dambi. 13 000 kilometru garā ceļojumā no Varšavas Polijā līdz Tokijai Japānā devies daudzu grāmatu autors un ceļotājs Mareks Kaminskis par savu vienīgo patvērumu un ceļu biedru poļu ceļotājs izvēlējies īpaši pielāgot elektromobilu, ko pats pārveidojis. Pirms nākamā posma Kaminskis piestāja Ogrē, lai uzlādātu automobīlu un dalītos savos piedzīvojumos. Galvenais mērķis ir paveikt šo ceļojumu, piekopjot zero veist dzīvesveida principus un neatstājot aiz sevis nekādus atkritumus, vēlos parādīt, ka ir iespējams ceļot bez dabas piesārņošanas. Gribu parādīt cilvēkiem, ka tehnoloģija nevis piesārņo dabu, bet var to izglābt. The main purpose of my expedition is to show that technology is not versus nature, that technology could save the nature. Viesošanās laikā Kaminskis savā darbnīcā uzņem arī autosportists un elektromobīļu inženieris Andris Dambis. Es pirmam kartam parādīju automašīnu, kas man šķiet ļoti zīmīga un tieši šodienas aktualitāte – Volkswagen rūpnīca. Vakar veic pirmos testus Amerikā, lai pārspētu mūsu rekordu. Šī mašīna ir pasaules rekordu turētāja Paikspīga kalnā Amerikā, un Volkswagen rūpnīca šogad centīsies to pārspēt. Pasakosim viņiem, kā viņiem ies. Sajūsmu par Dāmju sasniegumiem neslēp arī ceļotājs, kurš lai gan garajā ceļā devies ar elektromobīlu atzīst, ka tehnisko attīstību un auto pasauli daudz nezina. Esmu tiešām patīkam pārsteigts, ka šajā dabincē radītie auto spēja laust pasaules rekordus. Šī mašīna ir ļoti iespaidīga, jo 2 sekunžu laikā spēja sasniegt 100 km ātrumu un 5 sekunžu laikā jau 200 km ātrumu stundā. Es domāju, ka elektromobīļi ir mūsu nākotne. Tas ir iespaidīgi, ka šīs nozeres attīstība notiek nevis lielos uzņēmumos ar plašiem resursiem un kaudzi naudas, bet šādās darbnīcās, kur inženieri sasniedz rezultātus, izmantojot savu galvu un zināšanas. Tas ir drosmīgi. A lot of money and resources, but just with your head and also you have to be brave to do this. Kamēr Kaminska elektromobils lādējās, viņš Ogres vēstures un mākslas muzejā priecēja klātesošos ar stāstiem par iepriekšējiem ceļojumiem. Pēc Ogres apskatīšanas poļu ceļš tālāk vedīs caur Sibīriju, Mongoliju, Ķīnu un Dienvidkoreju, pārvietojoties tikai ar elektromobilu un Japānā ejot ar kājām. Krista Dzidzeviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Un ar to tad arī šodien mēs raidījumu noslēgsim. TV ekrānos mēs tiksimies jau atkal pēc nedēļas. Sestdienas vakarā pulksteni 21. Raidījumā Nedēļa Latvijā kanālā RTV.